Obligāta ķīvere ne tikai bērniem, bet tik vienam, kas brauc ar velosipēdu, šķiet loģisks priekšlikums, ja mērķis ir satiksmi padarīt drošāku. Tomēr tieši pret to iebilst vairākas nevalstiskās organizācijas un biedrības. Pēc viņu domām velosipēdistus vairāk sargātu citi risinājumi, piemēram, stingrāka autovadītāja uzraudzība. Par to stāsta Artūrs Oļševskis. Pat laban paredzēts, ka ķiveres būs obligātas velobraucējiem līdz 17 gadu vecumam un ieskaitot. Līdz šim vecuma slieksnis obligātām ķiverēm bija 12 gadi. Tāda obligāta velo ķiveru lietošana noved pie tā, ka velobraucēji kļūst mazāk. Un jo mazāk ir velobraucēji, jo situācija kļūst bīstamāka, tāpēc, ka tie vadītāji retāk redz velosipēdu, un viņam nav pieredzes, nav saskars, kā rīkoties tādā situācijā. Lūk, un līdz ar to arī tad tie riski tur pieaug. Kā arī ieguvumi veselībai no velobraukšanas ir lielāki nekā riski no tās uzsvērts vēstulē. Tās autori arī uzskata, ka satiksmes ministrija pieņemot lēmumu ir par maz konsultējusies ar iesaistītajām pusēm. Ir tāda struktūra kā ceļu satiksmes drošības padome, kurā Latvijas riteņbraucēju apvienība ir daudzus gadus un nav bijis neviens jautājums šīs padomes biedram riteņbraucēju apvienībai, ko jūs par to sakat, ko domājat. Vēstules autori snieguši savus priekšlikumus velosatiksmes drošībai. To skaitā ir izmaiņas ceļu satiksmes likumā, izmaiņas sodu sistēmā, kā arī velo infrastruktūrā. Pirmkārt, braukšanas ātruma samazināšana apdzīvotās vietās. Ātrumam jābūt ir 30 km/h, izņemot vietas, kur var pierādīt, ka tas ir droši. Atklāto vēstuli parakstīja 9 biedrības. Pēc CSDD datiem ap 70% bērnu, braucot ar velosipēdu, nelieto ķiveres. Bet kas tad varētu uzlabot velobraucēju drošību? Nu, manuprāt, ir vajadzīga, teiksim, pareiza infrastruktūra riteņbraucējiem. Kāpēc, teiksim, Nīderlandē cilvēki nebrauc ar ķiverēm? Tas ir tādēļ, ka tur ir ļoti droši braukt. Mums tā nevienmēr nav. Nevienmēr tās tā ir, teiksim tā. Es teiktu, vajadzētu ķiveres pavisam noteikti lietot. Protams, pats neīsti lietoju, jo nav nepieciešams. Un vairāk velo joslas. Nu, es tā kā mazāk saskaros ar negadījumiem ar velospēdiem, vairāk es redzu mašīnas negadījumus. Bet velo ķiveres es atbalstītu, jā. Šķiet, ka velo ķiveres tas ir ļoti būtiski. Paredzams, ka izmaiņas ceļu satiksmes noteikumos stāsies spēkā no nākamā gada 1. janvāra. Artūrs Oļševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.